Блин, ну кажется, с палайк. Fucking hell. Hello, baby. How you been? Блин, мот слабшись. Ну, tā labāk. Ja nav tik čomam sēdeklis. Baikeriem jāturās kopā. Tā kā čigāniem. Tā, kamēr mots sildās. Neliels Yamahas apskatiņš. Tā, karoči Yamaha. Virago. 1100 kubi. Tā. 96. Gads laikam. Jo kas man patīk šitam mocim, tas ir šities poguļi. Ritīgi cool izskatās. Vēl vajadzēja kaut kādu lampu, kādu galvas kaulus tīpu. Jā, nu čoperīts. Man noteikti būs kaut kāds čoperīts, tad es būšu vecāks. Bet nu, droši vien, ka ne Yamaha. Un kaut kas bišķi lielāks, jo šitais man bišķi tāds pamass. Es uz viņu apsēžos, nezinu, es kaut kā jūtos tāds tā kā uz mopēdu. Nezinu, kāpēc tā, bet nu, kaut kāds Harley Davidsons kārtīgs. Vai arī kaut kāds kostuma bobers kaut kāds. Bet nu jā, uzsēdīšos virsū. Jā, man ir otra kamera līdz. Tūlīt uzfilmēšu, kā es izskatos uz šitām mocīšu. Jā, nu kaut kāds maziņš liekās, es nezinu. Kaut ko gribētos bišķi tādu lielāk, tā lai kājas ritīgi uz šitā stāv. Stūri augstā. Bet nu sēdeklis mīksts. Droši vien, ka ilgākiem braucieniem vērts ritīgi. Es noteikti mēģināšu to džeku sarunāt, lai iedot man izgāst līkumu. Nu, ja nevarēšu sarunāt, tad paņemšu. Aizmugurē ārts sēdēšana ritīgi varētu būt ne tā kā manējiem. Nu skāņi viņam ritīgi krūt. Mēs citreiz kopā beidzam darbu un kad viņš ierūcina savējot, tad manējiem signalizācija sāk gaudot. Jā, kas šitie tā kaut kāda Mad Max variants kaut kāds. Nu tā. Tās čoperīts. Blin, nu lietus, vai tu neesi mauka, no? Blin, pēc Yamahas pasēdēšanas šitais vispār liekas sajūta, ka es gulētu te virs un... Bet nu tā ir. O, brāčka pa priekšu brauc. Neskas pa moc. Davai, es esmu tevīm vecī. Vot šitā ir viena liela priekšrocība ar moc. Nevienā rindā tev nav jāstāv. Ideāli, viļiņ kā tas tur līkloču. Nevienā rindā propkā nav jāstāv, žu, visur pa vīdu cauri. Viļiņ, es ceru, ka man kamera nav tā salījusi, ka neko cauri neredz cauri, kas te runā. Un filmēm beigās vispār nekas nebūs derīgs, nekāds kadrs neviens. Apzinu čom. Man cerēsim, ka lietas vairs nebūs, viņi kā skaidrojās. Bļin, nu ko, paliek ar katru dienu arvien augstāks. Vakar nulīti solīja, es vakar nemaz uz darbu ar mocu nebrauc. Vakar aizbrauc ar mašīnu drošības pēc. Domāju, bļin, man naktī jābrauc un agri no rīta mājās. Bļin, un jau uzsals, ko tad? Būs melnais, kā viņš saucās, melnais ledus. Tā kā nezinu, cik vēl varēs, bet es domāju, ka novembri toši es vēl nobraukšu. Īstenībā, nu uz darbu diez vai es varēšu braukt visu ziemu, bet par cik te nevien sniegi nav, es domāju, ka es mierīgi varētu arī pa ziemu, pa decembri, janvāru, pa dienu pabraukāt. Ne vismaz, lai uzfilmētu video. Nu, kur tu griezīs? Jā, tu gribi iesbraukties. Davai spraucies, vecī. Bļiņ, ķiveres viss ciet. Besīk, ka šitādā slapjā laikā svīsts ķiver ciet nenormāli. Ko es gribēju izstāstīt? Afigēni, es tikko feisiņā ieraudzīju, būs ritīgs krusts pasākums pēc, cik sanāk, divas nedēļas? Pusotra nedēļa? 26. novembrī
būs afigēnijas pasākums vienā baikera, no vienas baikera kafēnīcas. Tur padās, kur bija tā kā sezonas atklāšana un tagad tā kā sezonas aizvēršana viņa tā kā skaitās. Nu, tās pasākums, tīpa labdarības pasākums, brauciens uz atvēršanu. Pavasarī bija kaut kāda pāri štukai baikeri un visālāk moči. Un tur es biju. Un tagad būs, arī būs brauciens. Es domāju, tur arī tik daudz būs. Un tur ar kostīmiem, kā roķi ar pārģērbšanos, vajadzēs nopirkt pārdotās ķiverēm tādai pārvalki. Var nopirkt tīpa visālāks interesants tādus. Ķēmas kaut kāds, vai arī saģērties, kas tikai drīz avārī. Veicēni dusmīgi kaut ko bubina. Bļādies ar tā, tā tīzla nostājies. No, vecais alnieca mazo malcīja. Sorry, ka es to kameras laukas laik, bet tāda sajūta, ka ir salījus. No, atkur es paliku. Nu jā, pa to pasākumu. Es domāju, ka būs ritīgi krūts. Un tur būs tāds brauciens, tad viss satiksies no rīta tajā. Bļod, kas te ir? Viss šodien pīkstina, streso. Tā, nu jā, tagad es te nostāsies pa vides ar garām netikšu. Labi, pofig, pagaidīsim, nav kur skried. Un jā, satikšanās no rīta tajā baikera kafēnīcā. Un tad viss samāksies, laikam, tur kādos 11. Neatceros, cik tur, man liekas, ka 11. Viss tad barā rindiņā močīs uz kaut kādu pilsētu, goda aplu, goda izbraucienu. Un jā, tā kā es domāju, ka iespējams, ka safilmēšu pat divus video uztaisīšu. Jo, nu varētu jau vienu, bet nu, man nepatīk taisīt, man teiksim, pašiem nepatīk skatīties kaut kādu pusstundas garu video. Jā, nu bļien, bišķi pat pa ilgu, nu, jūs mums priekš manīm, tāpēc arī ja man tāda nepatīk, un tas pats ir tāds netaisīšu. Es domāju, kāds 10 minūtes ir ok, jo 10 minūtes ir super, jā. Bet, nu, neilgāk. Tad labāk uztaisīt divu tā kā sēriju veidu. Bļien, baigās propkas šodien visur. Izņemot mani. Tā, un šodienas treniņš būs. Ja godīgi es vēl nezinu, kāds treniņš būs, kāda treniņa es pielikšu, jo man īstenībā ir safilmēts. Man ir materiāls safilmēts. Ir arī no vasaras daži video. Es vēl nezinu, kurus izdomāšu pielikt šitam video klāt. No, nu, kas to? Tā, nu! Stojēt! Trakā bāba. Tāda ir tie šoferi. Tāpēc labi, ka man ierot šitā te mantiņa. Es mazu kaut kādu drošību. Nu kā drošību. Pierādījumu. Pēc tam daudz skatījumu. Daudz subscriberu. No kaut kādas avārijas. Nu ko, laiks džimam?